Kā no baktērijām iegūt ūdeņradi, ko varēs izmantot arī automašīnu darbināšanai? Kādu sugu kokus labāk stādīt, lai maksimāli izvairītos no globālās sasilšanas? Šos jautājumus pēta divas jaunas zinātnieces no Latvijas, kurām mirdz acis stāstot par to, ko viņas dara. Ilze Dimanta un Antra Boča ar pētniecību nodarbojušās Latvijā un ārvalstīs un ar savu pieredzi aicinātas dalīties 5. Pasaules Latviešu zinātnes kongresā. Ar viņām tikās Vita Anstrate. Ilze Dimanta ir beigusi humanitārā virziena vidusskolu, tāpēc iestāšanās biologos prasīja lielu gribas spēku. Un tas bija tā vērts. Jaunā zinātniece augstnē meklē baktērijas, kuras tālāk likt lietā ūdeņraža ražošanā. Nu, ūdeņraža jau ir bijis vienmēr un visur. Ir jāiemācās vienkārši veidi, kā viņu noķert. Un baktērijas ir viens no tiem veidiem. Tas ir ērti, tāpēc, ka, piemēram, mēs tad varam iegūt neatkarīgu enerģijas veidu, ko jau tuvākā nākotnē arvien biežāk varēs izmantot, piemēram, automašīnu darbināšanai. Latvijā nav daudz derīgo izrakteņu, un līdz šim ūdeņraža iegūšana izmaksājusi dārgi. Tāpēc Ilze meklē enerģiju, piemēram, Daugavas dūņās, augsnē laukos un pat Ķengaragā. Mans tētis ir zinātnieks, viņš ir fiziķis Jānis Klepers. Un es gāju viņam bērnībā līdz laboratoriju cielu fizikas institūtā, un viņš man ļoti interesanti stāstīja par dabu un par fizikālajiem procesiem. Esmu ļoti pateicīga savai fakultātei, jo es tajās, kas aizgāju uz tām lekcijām, es sēdēju visu laiku atvērtu muti vaļā. Tāpat kā citi jaunie zinātnieki, arī Ilze Dimanta guvusi pieredzi ārvalstīs Islandē, Dānijā, Austrijā, un viņa ir viena no 5. Pasaules Latviešu zinātnes kongresa dalībniecēm. Tāpat kā Antra Boča, kura maģistrantūru beigusi Vācijā, bet doktorantūru Amerikas Savienotajās valstīs. Tagad Antra Boča ir pētniece Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātē, vada arī Latvijas jauno zinātnieku apvienību. Pašlaik viņa pēta lauksaimniecības augsni, iepriekš aktīvi analizējusi mežu un koku ietekmi uz globālo sasilšanu. Mana tēma ir bijusi vai pārsvarā saistībā ar mežiem un ar tā teikt, sugu, dažādu koku sugu ietekmi uz organiskā oglekļa stabilitāti. Un tad tas arī var palīdzēt, ka, ja mēs domājam par tā teikt, dažādiem ekosistēmu servisiem, ko meži, kas piemīt arī mežiem, tad sugu izvēle. Kongresā, kurā viens no mērķiem ir iepazīstināt sabiedrību ar to, ko zinātnieki dara un kāds ir viņu pienesums, jauno zinātnieku apvienības vadītāji akcentē, ka aizvien nepietiekams ir valsts atbalsts pētniecībai. Naudu zinātnieki spiesti meklēt paši, bieži vien no starptautiskiem avotiem. Mēs varētu vairāk, ja mums būtu arī vietējais finansējums, kur mēs varētu, tā teikt, uzbūvēt tos pamatus stingrākus, tā kā arī, lai varbūt nebūtu tie, kas tikai piedalās citu lielajos pētījumos, bet arī viņus vada. Citādi var pazaudēt gan izcilas idejas, gan potenciāli no jauniem cilvēkiem, kas ir talantīgi, bet kuru ideju realizēšanai naudas nepietiek. Ir arī cilvēki, kas saka, man vairs no spēka šajā loterijā piedalīties, es to vairs nu, nevirzīšu tālāk. Labā ziņa, ka plānots ieviest jaunu doktorantūras modeli, kā arī šī gada budžetā zinātnei paredzēts vēsturiski lielākais pieaugums par 20 miljoniem eiro, norāda Izglītības un zinātnes ministre. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.